Rudenī, uzsākot jauno mācību gadu, Viduslatgales profesionālās vidusskolas izglītības programmu īstenošanas vietas višķi audzēkņi apgūdzināšanas par lauksaimniecību joprojām turpinās višķos. Līdz šim višķu skolas nosaukums un statuss ir mainījies 5 reizes, taču tagad ir izveidojusies zināma stabilitāte. Audzēkņi, kas šobrīd kārto profesionālās kvalifikācijas eksāmenu darbus, ir nākamie Malnavas koledžas filiāles studenti. Malnavas koledža nodrošinās tehniski materiālo bāzi, pedagogu atalgojumu un audzēkņu stipendijas, bet īpašumu un apsaimniekošanas izmaksas seks Daugavpils novada dome. Mums bija mērķis saglabot mocēbu vītu vai programmu realizēšanas vītu višķi. Utkort mums ir viesturiski višķi, jā, ir uzskatām, ka šai pusi arī jābūt lauksnieciskai programmai. Cīņājums par višķiem, par to, ka lai tas mums būtu darba vītas. Lai arī visi skolas pedagogi juridiski tiks atlaisti, jaunajā mācību gadā darbs višķos ritēs ierastajā ritmā. Līdz ar izmaiņām noteikti kaut kādas korekcijas būs, bet es domāju, ka visi vai gandrīz 90 vai vairāk procentu no skolotājiem paliek šeit un strādā tāpat, kā viņi ir strādājuši. Tas pats attiecās arī uz tehniskiem darbiniekiem. Jau 7 gadus audzēkņu skaits višķu skolā ir stabils, zinības tiek gadu apgūst aptuveni 300 jaunieši. Daugavpils novada domes aptaujas dati liecina, ja skolu likvidētu, vismaz puse no skolēniem finansiālu apsvērumu dēļ mācības neturpinātu. Par to ir liels prieks, ka mūs ir sapratuši, atstājuši tur, kur mēs esam. Mācību varam apgūt mūsu zināšanas, iegūt zināšanas un piepildīt mūsu, tā teikt, varbūt sapņus, kļūt par īstiem lauksaimniekiem šeit patās. Tuvāk mājām Atgalē višķos. Tagad ir apstiprināti Zemkopības ministrijā arī jauno lauksaimnieku programma, kurā es tā kā vēlos pieteikties un apgūt Eiropas struktūru naudu. Un jā, veidot lauksaimniecību šeit pat Atgalē, Vabules pagastā, kā jaunais lauksaimnieks. Višķi un Malnavas skolu vadība ir pārliecināta, ka lēmums apvienot abas profesionālās izglītības iestādes ir viens no labākajiem veidiem, kā saglabāt skolu un arī turpmāk attīstīt Latgalē lauksaimniecības nozari. Vajadzētu uzlabot kvalitāti. Mēs jau agrāk esam izmantojuši mūsu lauksaimniekiem višķu tehnisku bāzi, mūsu mocību prakses lauksmašiņu uzbūvi ir bijuši. Mēs esam aicinuši jūs školētoji mocēt mūsu audziekņus. Tad es domāju, ka šis ir vislabākais risinājums, kad gan pašvaldība, gan izglītības zinātnes ministrija caur Malnavas koledžu ir iesaistīti šeit organizēt mācību procesu. Rudenī Malnavas koledžā un tās filiālē Višķos plānots ievies 2 jaunas mācību programmas – dārzkopībā un vides aizsardzībā. Līdztekus plānots arī piesaistīt Eiropas struktūru fondu līdzekļus Višķu skolas apkārtējās vides labiekārtošanai un modernizācijai.